Lansētais. Pat uzlīme ir taisīta ātrā stilā, tik tāpēc, lai saprastu vispār, kā tas ir, jā, glansētā virsma. Bet tas nenozīmē, ka jāskatās tagad pašu uzlīmes kvalitāti. Uzlīmes kvalitāte būs, tad, ka ražosim, būs pilnīgi ok. Nu, redz, tagad ir, jā, tūlīt es ņemu šos, lai var uzlīmēt citā vietā. Vispār jālieto nazīdes būtu, jā. Tas ir vispareizākais ar nazīdi, kurš man nav līdz. Ir nazīdes. Ar nazīdi. Ļoti uzmanīgi paņemam, papliešam nost. Noņemam nost. Ja iepriekš sagatavot virsmu, notīram. Respektīvi uzliekam pilnīgi citā vietā. Nav problēma, ja? Tieši tas pats ir vēl vienreiz varam darīt. Ja? Varbūt nav ieteicams no vienā tādā pašā vietā ņemt. Bet kā redzams, valiem līmēt vairākas reizes. Protams, tā iepriekšējā uzlīme, kas bija paredzēta, tai bija ļoti stingras noturības virsma, tā bija vairāk grīdām domāta, bet šeit pa virsmu neviens nestaigā, un šitā uzlīme stāvēs, cik ilgi vajag. Un arī mīnusos, tāpat kā šī, pilnīgi nekāda atšķirība. Bet ar tādu iespēju, ka jūs varat paņemt nost un uzlīmēt citur, Tad, kad, piemēram, jūs gribat saglabāt iespējams citai reizei, tad jāuzliek apakaļ smukus papīru, jāsaglabā, un pēc tam atkal var ņemt nos un atkal līmēt virsmu. Ja ir tīri un saglabāts virsmas un tiek ievērot visu tīrību un uz tehnoloģiju, tad reizes 3 līdz 5 var